Re, viss ēters ir te! Joprojām turpinās 4. Studijas rubrika Zili zaļi brīnumi, un izrādās, ka Vidrižu pusē ir izaudzis kāds branks zaļš brīnums. Ejam skatīties, kas tas ir. Sveicināti, Kristaps. Ilze. Patīkami, Kristaps. Madara. Patīkami. Rādīsiet, kas par brīnumu jums ir izaudzis? Rādīsim. Izstāstiet, kas tad tas īsti ir? Nu, izskatās. Pirkām kā gurķis, bet izskatās, ka izaudzis ir kabats. Bet nu brāļa blakām ir kā gurķi. Pirts Limbažu tirgū. Kā pusgarais gurķis. Bet nu ir iznācis mums diezgan varens. Nu tas taču nav gurķis. Nu redz, kur brāls blakus ir. Nu tas gurķis. Ir gurķis, tas ir kabats blakus. Un lai pārliecināties, ka tas tiešām ir gurķis, tad redziet, var paskatīties no pašas saknītes. Un kāpjam augšā, kā garā pupa. Bet tikai mums ir izaudzis gurķis. Arī agrāk Ilzes dārzā ir izauguši milzu dārzeņi, tomēr šis brīnumgurķis ir līdz šim iespaidīgākais eksemplārs. Tik lielu gurķi neesi redzējis, bet mūsu uz lauka ir bijis kabats 1,5 metra garš. To taču ēdāt? To mēs arī neēdām. Pārāk liels, jā? Pārāk liels, jā. Un vēl bija mūsu ārbūs vienu gadu izaudzis ļoti liels. Droši vien, ka mūsu omi, kas nemitīgi te rušinās, ka tas droši vien būs tas noslēpums. Mēs turējām īši, lai nenolūstu, vismaz, kamēr atbrauks televīzija. Nu, viņš ir izturējis godam. Kad iestādījāt? Iestādījām aprīļa beigās. Pārbaudīsim, cik garš tad ir šis brīnuma gurķis. Un tā tad 62 centimetri. Tik lielu svaru mums nav, lai nosvērtu šo gurķi, bet nu, uz rokas varētu būt kādi 4 kilogrami. Šis ir tikko kā dārzā plūkts kabacis. Šī ir kabača lapa. Un tie, kas netic, ka šis tik tiešām ir gurķis, salīdziniet lapas. Šo gurķi tagad neplūksim un negaršosim, jo saimniece ir nolēmusi pārbaudīt, cik liels tad tas izaugst. Varbūt pārsitīs kādu pasaules mēroga rekordu.